Gatavojamies LV Florbola līgas cīņai starp vietējo Kocēnu Rubeni un Cēsu Lecēpelēm jeb Lekringu. Gūp panākumu ar 7-2 pret Liepājas Kuršiem. Liepājnieki atgriezušies LV Florbola līgā. Un tagad Zvīns dots uz priekšu, bet Trepšs. Balodis vēl pēdējā iespēja uzmetienām tiek nobloķēts. Balodis metiens, un tagad jau Zalps izgājienā, bet kas par atvairīt metienu šo mums bija pirmās iespējas vajadzētu redzēt atkārtojumā. Varēja norganizēt arī pirmo vārdu gūmu Rubenai, beigās tomēr nesanāk. Sekmīgs uzbrukums mainīkiem, un tagad Zalps aiz vārtiem, iespēlē vārtu priekšā, un vārti! Kancējs izsaka Rīsiņš! Toms Rīsmanis pārspēja tomēr Robertu Trepšu, un lielus Cēsu Lekringu panākumus kaldināja iepriekšējās desmitgades tādā vidusposmā. Šobrīd vairs nav. Lekringu liels, un ir izlīdzinājums! 1-1, tāds pirmais tiešām īstais metiens par Rubens vārtiem, un Plūdumam nākas ķeksēt bumbiņu ārā no saviem vārtiem. Juršēvskis piespēlē, nonāk līdz kolēģim. Uzmetiens, un vārtos, protams, sekmīgi spēlē Trepšs. Sāk jau iesaistīties jaunie puiši tādā fiziskā kaujā. Un bumbiņu vārtos! Otrie vārti Rihardam Avotam, un tas ir 8. Iepriekš diezgan arī pārgaujieši ir nākuši uz Rubeni spēlēt, bet šobrīd, protams, viena no tādām populārākajām vietām. Tā arī izskatās, vai tiešām bumbiņa netika pavilkta atkaļ, un Juršēvskis nogulda uz Bērziņš. Tomēr Zvīns atgūsta bumbiņu. Zvīnis un caur vārtsarga kājām izripina bumbiņu. Tā saucamais caur nāmiņām. Nenotver Balodis bumbiņu. Tagad jau ļoti bīstami Lekrings dots uz priekšu, un 4-2. Balodis šķiet pārāk pasīvi nospēlē šajā epizodē, neatskrien atpakaļ aizsardzībā. Vārtu priekšā tā piespēle gan bija pārāk augsta. Bertholdam neizdevās uzreiz. Bumbiņas tik, bet tagad vēl vieni vārti, un otrais precīzais metiens principā tādu spēles ietvaros. Un Zilberta izskrišana, protams, būtu ļoti sāpīgi. Un Plūdums atvēra bumbiņu izskriš ar kājām pēc tam. Un tagad atkal cēsnieki atgriežas pretinieku laukuma pusē un ceļš vērp cauri uzbrukumu, bet baigi nevērp, jo vienkārši Zvīnis ņem un iemet bumbiņu vārtos. Kaut kur burzmā, un tagad Siliņš pazaudē bumbu, Zvīns dots pēc 3 vārtiem, jo vietā ir Roberts Trepšs. Balodis. Tā bija piespēle, tas nebija metiens. Un tagad bumbiņu vārtos! Ingors Matisons gūst Rubenes 3. vārtus šajā spēlē, un Balodis. Plūdumam izdodas apturēt pirmo mēģinājumu, bet Cēls gūst savus pirmo šīs spēles vārtus. Zemelis tiek nobloķēts. Te bīstam var sanākt, Lekrings pārtvers bumbiņu, bet tā nenotiek. Tagad Siliņš dots uz priekšu, Siliņš! Plūdums atvaira. Lekrings darīs, ko varēs, lai to nepieļautu. Un bumbiņi ir vārtos! Bērziņš! Rītvars Bērziņš gūst. Varēja arī Maklers aizskriet pretī Robertam Trepšam. Un kas tad tāds? No pat vairāk nekā 0 leņķa, no mīnus leņķa. Tas palīgā savai komandai, cēsniekiem jācīnas bez viena no saviem līderiem. Avots vai hat-trick? Vēl nav. Trepšu pusē, protams, pieredze. Zauriņš vai ir liels meistars? Nē, nav. Un bumbiņi ir vārtos. Mikus Edvards Ķikuts.
Jurčevskis vienreiz jau ir pārspējis Trepšu, bet vēlreiz jau uzvar Trepšs. Pagaidām diezgan statisks, vēl plūdums. Un Balodis. Šim baložu manevram un tagad jau Olafam Zvīnim jādodas uz priekšu. Zvīnis pret Trepšu. Oi, kā? Ai, Zilberts. Atrašanās šīs spēles iznākumu. Arī skaisti. Ar vienu roku no nērtās puses un Juris Zilberts atnes. Var tikt nodrošina uzvaru. Visus trīs pēcspēles metienus Kocāns un Rubens šajā spēlē realizēja.